Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā klusās nedēļas pirmdienas vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Lūkas evaņģēlijā 8. Nodaļā no 40. Līdz 48. Pantam. Kad Jēzus atgriezās, viņu uzņēma ļaužu pūlis, jo visi viņu gaidīja. Un redzi, atnāca kāds vīrs, vārdā Jairs. Viņš bija sinagogas priekšnieks. Nokritis pie Jēzus kājām, tas lūdza viņu ienākt savā namā, jo viņa vienīgā meita, ap 12 gadu veca, bija uz miršanu. Un viņam ejot, pūlis piedās ap viņu. Tur bija kāda sieviete, kas sirga ar asiņošanu jau 12 gadus. Bet neviens nebija spējis to dziedināt. No mugurpuses piegājus tā pieskārās viņa drēbju malai, un asiņošana tūlīt pārstāja. Jēzus jautāja, kas man pieskārās? Visi liedzās, bet Pēteris sacīja, mācītāji ļaudis ap tevi drūzmējas un spiežas virsū. Bet Jēzus teica, man kāds pieskārās. Un es jutu spēku izejam no sevis. Kad sieviete redzēja, ka nav palikusi nepamanīta, viņa drebēdama nāca un nometusies pie viņa zemē pastāstīja visu ļaužu priekšā, kādēļ tā viņam pieskārusies un kā tūlīt kļuvusi vesela. Un viņš tai sacīja, meita, tava ticība tevi ir dziedinājusi, ej ar mieru. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, ka Tu atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Kā jau mēs to labi zinām, mēs mēdzam diezgan daudz runāt par mīlestību, īpaši kristīgā vidē. Taču ik viens, kurš kaut nedaudz šajā tēmā ir iedziļinājies, iespējams būs arī pamanījis, cik ļoti dažādi vārds mīlestība un attiecīgā pieredze tiek saprasta un interpretēta. Diemžēl lielākoties visnotaļ šauri un visnotaļ virspusēji. Dažkārt noreducējot mīlestību vienlīdz tādām iemīlēšanās kaislībām un pārdzīvojumiem. Un droši vien liek piebilst, ka mūsdienu popkultūra, kuru iemieso dažādi šovi un seriāli un zeltanā prese, šādu šauru un virspusēju priekšstatu tikai veicina un pasniedz teju kā vienīgo iespējamo. Ja mīlestība, nu tā tad iemīlēšanās un visas kaislības, kas ap to virmo. Taču realitātē mīlestības attiecības ir daudz, daudz plašāks process, kuru mēs apzināmies un piedzīvojam kā pabeigtu un piepildītu vien tad, ja esam pieredzējuši visas šī procesa sastāvdaļas un proti uzmanību, pieņemšanu, novērtēšanu, pieķeršanos un brīvības dāvāšanu. Tādā gadījumā mēs, protams, sākam atskārst, ka ar iemīlēšanos un seksuālu iekāri vien nu nekur tālu tikt nevarēs. Un mēs sākam saprast, ka mums ir jācenšas paplašināt
sava izpratni par to, ko nozīmē attiecības starp cilvēkiem un kāda vieta tajā ir mīlestībai. Tādēļ šogad klusajā nedēļā no pirmdienas līdz piektdienai mēs tad mēģināsim arī ieraudzīt, kā mīlestība to redzama, kā mēs to spējam patiešām reāli piedzīvot, un kā tā arī atklājas Dieva attieksmē pret cilvēkiem un mūsu savstarpējā saskarsmē. Redziet, lai jau kādas attiecības, lai kāda būtu vēlāk to kvalitāte, lai jau kādas attiecības vispār varētu sākties, otrs cilvēks vispirms ir jāierauga, jāpamana, viņam jāpievērš uzmanība. Jūs zināt, nav nekā ļaunāka, kā apzināties, ka nevienam neesi vajadzīgs, ka lai arī atrodies starp citiem, viņi tevi neredz, paiet garām kā tādai tukšai vietai. Pamanīt otru nozīmē uztvert viņu nopietni. Tā tad arī respektēt viņa eksistenci, rēķināties ar otru. Tas ir pirmais solis, kas apliecina, ka attiecības vispār šeit ir iespējamas. Bībele liecina, ka tieši tā Dievs allaži ir uzlūkojis cilvēku, kā nozīmīgu, izšķiroši svarīgu savas radītās pasaules daļu, kā, nu ja gribat, sadarbības partneri šīs pasaules veidošanā. Dievs uzlūko cilvēku, viņš pamana cilvēku, viņš rēķinās ar cilvēku. Dievs uztver nopietni cilvēku. Mēs lasām pie radīšanas stāsta, ka Dievs radīs cilvēku, ielika viņu Ēdenes dārzā, lai viņš to koptu un sargātu. Un patiešām cilvēks līdz šim arī ir bijis spēcīgākais pasaules pārmaiņu instruments. Neviena cita radība tā nespēja mainīt šo pasauli kā cilvēks. Nu, ja nu vienīgi izņemot to iespējamo meteorītu, kas pirms daudziem miljoniem gadu, kā jūs zināt, trāpīja Zemei, kā rezultātā ne tikai radās 180 km plats un 20 km dziļš krāteris, bet izmir arī visi dinozauri, vismaz tā mums stāst. Taču šobrīd patiešām tieši cilvēka aktīvā rīcība un darbošanās visvairāk ietekmē šo pasauli, kurā mēs dzīvojam. Mūsu, jā, planētas ekosistēma. Un dažkārt pat varbūt robežojas ar tādu dzīvības apdraudējumu šai pasaulē. Tad lūk, apzinoties cilvēka spējas un cilvēka potenciālu, ir tikai saprotami, ka pat arī pēc grēkā krišanas Dievs meklēja veidus, kā atjaunot, kā uzturēt attiecības ar cilvēku. Un tad nu mēs lasām, kad cilvēks un sieva paslēpās no kunga Dieva dārzā starp kokiem, kungs Dievs sauca cilvēkam un teica viņam, kur tu esi? Un tas teica, es dzirdēju dārzā tavu balsi un nobijos, jo esmu kails un es paslēpos. Jā, bailes no Dieva. Bailes no realitātes, bailes no dzīves liek mums norobežoties vienam no otra, liek mums noslēgties sevī, nepielaist nevienu sev tuvumā. Grēkā krišanas stāsts vēstī, ka šīs šaubas par Dieva labvēlību,
kas šīs šaubas par Dieva patiesajiem nolūkiem pie cilvēka dzīves, ir viens tāds ļauns kārdinājums, kuram būtu jāpretojas visiem spēkiem. Aizlieguma ēst no koka augļiem čūska nointerpretēja tā, it kā Dievam tajā visā būtu kaut kādas slēptas un savtīgas intereses, par kurām cilvēks ar nolūku nav ticis informēts. Šīs šaubas, ka Dievs ir labs, ka viņš ir labvēlīgs, ka viņš ir atvērts mums un mēs drīkstam būt atvērti viņam. Šīs vēlna iesētās šaubas vienā brīdī kļūst mums par tādu apburto loku, no kura gluži kā no tādas elles vairs nav iespējams izkļūt. Jo, redziet, mēs neusticamies, norobežojamies, raugāmies viens uz otru ar bažām un aizdomām. Tas, protams, neveicina patiesu komunikāciju un sadarbību. Rodas neizpratne, pārpratumi, strīdi, kas savukārt vēl vairāk veicina neusticēšanos un norobežošanos. Un attiecībās sāk veidoties lejupējoša spirāle. Ja vien mēs spētu viens otru sadzirdēt, saprast. Taču mēs zinām, diemžēl, ka daudzās attiecībās tas vairs nav pašsaprotami. Lai sadzirdētu, lai saprastu otru cilvēku, vajadzīga ir atvērtība, vajadzīga ir pievērstība, vajadzīga ir uzmanība, bet tam pietrūkst drosmes, tam pietrūkst spēka. Jā, vienā brīdī vairs pat nav pārliecības, nav ticības, ka vispār var izdoties, ka vispār kaut kas tāds ir iespējams, ka vispār jēga, ko tādu darīt. Un tādēļ cilvēciskajās attiecībās, lai tās varētu iesākties, lai tās varētu turpināties, vismaz no vienas puses tur vienmēr ir vajadzīgs iedrošinājums. Iedrošinājums. Un šajā ziņā, manuprāt, Lūkas evaņģēlijā attēlotais notikums ar slimo sievieti ir viens ļoti labs un uzskatāms piemērs, ko pamanīt Bībeles lapusēs un ņemt vērā. Jo mēs redzam cilvēku, kurš ir zaudējis cerības, ne tikai uz veselības atjaunošanu, bet zaudējis cerības arī uz līdzcilvēku žēlastību un līdzjūtību. Asiņojošai sievietei nav vietas tā laika sabiedrībā. Viņa ir izstumtā. Kā savā komentārā par Lūkas evaņģēliju raksta amerikāņu teologs Artūrs Džasts, saskaņā ar veco derību, asins zudums nozīmēja dzīvības spēka un pat pašas dzīvības zaudēšanu. Slimā sieviete nedrīkstēja ne atrasties pūlī, ne arī aizskart pat Jēzus apģērba vīli. Tolaik ik viens zināja jau pie pasaules radīšanas cilvēkā ielikto programmu un pavēli augļoties un vairoties. Tas, ka kādiem cilvēkiem nevarēja būt bērnu, tika uzskatīts par paša Dieva sodu. Un visticamāk, tam pamatā bija jābūt kādam no acīm redzami nenožēlotam grēkam, kādai atkrišanai no Dieva gribas, jo kā gan citādi saprast atkāpi no radītāja nodoma. Un zīmīgi, ka šis Lūkas evaņģēlija fragments stāsta par kādu notikumu notikumā. Šis atgadījums tiek aprakstīts kāda cita notikuma ietvaros, proti sinagogas priekšnieka 12-gadīgās meitas atdzīvināšanas kontekstā. Viņa mirst, šī meitene. Praktiski mirusi. Viena sieviete ir mirusi,
pirms vispār ir spējīgi īstenot savu pienākumu, otra vairs nespēja to īstenot. Un sabiedrībā bija izveidojusies pārliecība, ka tādiem cilvēkiem, kuri dzīvo pretēji Dieva gribai, vai kuri nespēja dot savu paredzēto pienesumu, nu, nav vietas starp pārējiem. Un visticamāk, ar laiku arī uz sinagogas priekšnieku Jaīru visi būtu sākuši raudzīties ar aizdomām un nelabvēlību. Viņa meita, kura taču tik drīz varēja iziet pie vīra, bija mirusi. Kaut kas tur ar to ģimeni nav riktīgi. Tēvs, nu it kā cienījams un dievbīgs cilvēks, bet varbūt tā tikai izskatās. Varbūt tur ir kāds neredzams grēks vai lāsts, no tādiem labāk turēties pa gabalu. Un kurš vien zina, cik ilgi viņš vēl paliktu vispār par sinagogas priekšnieku? Tā tas, draugi, reālajā dzīvē arī notiek. Kādu brīdi cilvēks ir pārējo uzmanības lokā, jo viņš ir ar kaut ko noderīgs, bet tiklīdz kā zaudē savu ietekmīgo statusu, vairs nav vispār nevienam vajadzīgs. Un lai kaut ko tādu piedzīvotu, nav pat jābūt lielā amatā vai kādai slavenībai. Ik viens no mums dažādu iemeslu dēļ piepešu var kļūt apkārtējiem nevajadzīgs un neinteresants. Tukša vieta. Līdzīgi jutās šeit evaņģēlijā aprakstītā ar asiņošanu sirkstošā sieviete. Gluži kā tāds rēks, viņa slīdēja cauri pūlim. No sociālā viedokļa raugoties, viņa nebija labākā stāvoklī par mirstošo meiteni. Arī viņa atradās, zināmā, robežu stāvoklī. It kā dzīva, klātesoša, bet vienlaikus tāda, ar kuru vairs neviens nerēķinās. Bioloģiski, protams, viņa eksistē, nedzīvoja pilnvērtīgu, jēgpilnu dzīvi, jo tādu mums nodrošina attiecības. Tādu dzīvi mums nodrošina kopība, kurā mēs atrodamies. Ļoti iespējams, ka iekšēji psiholoģiski viņa jau atradās uz sabrukšanas robežas, jo kā citādi, lai izskaidro viņas pārdrošību, uzturēties sabiedriskā vietā, starp tik daudziem cilvēkiem, viņa taču nedrīkstēja nevienam pieskarties. Neviens nedrīkstēja pieskarties viņai. Iespējams, viņai jau bija viena alga. Tik liels bija viņas izmisums un slāpes pēc cilvēciskām attiecībām. Jā, viņa bija dzirdējusi par Jēzu, par šo neparasto cilvēku, kurš taču, kā stāsta, pamanot vismazākos, kurš solidarizējoties ar atstumtajiem, kurš pieņemot tik vienu, kas meklē viņa tuvumu. Ja vien es varētu viņam pieskarties, kaut viņa drēbju vīlei, tas man ļautu nesajukt prātā, viņa iespējams domāja pie sevis. Sliktāk jau tāpat nevar būt vairs. Ja Dievs kaut nedaudz vēl ir man labvēlīgs, tad kur gan tad citur es viņu varētu sastapt? Kā šajā cilvēkā, kā Jēzu, kurš visiem māca, ka Dievs esot mīlestība, ka Dieva tuvumu varot piedzīvot tepat cilvēku vidū? Var jau būt. Neesmu gan to līdz šim pamanījusi. Taču man nav ko zaudēt. Es iedomājos, tāds varēja būt viņas doma gājiens. Un no mugurpuses piegājus tā pieskārās viņa drēbi vīlei. Un asiņošana tūlīt pārstāja. Jēzus jautāja, kas man pieskārās. Man kāds pieskārās, es jutu spēku izejam no sevis. Kad sieviete redzēja, ka nav palikusi nepamanīta, viņa drebēdama nāca un nometusies pie viņa zemē pastāstīja visu ļaužu priekšā, kā dēļ tā viņam pieskārusies. Meita, tava ticība tevi ir dziedinājusi. Tev ir taisnība, Jēzus teica. Dievs
ir mīlestība. Nevienu brīdi viņš nav novērsis savu skatu, savu vaigu no mums. Tu pareizi darīji, ka uzticējies un paļāvies. Jo tajā brīdī, kad tu atvēries viņa klātbūtnei, tevi piepildīja viņa mīlestības dziedinošais spēks. Ne jau viņš ir novērsies no mums, tie esam mēs, kas pārstājam pamanīt viņu savās dzīvēs. Un dažādu iemeslu dēļ neļaujam arī citiem cilvēkiem uz viņu raudzīties uzticībā un paļāvībā. Dievam neviens nepaliek nepamanīts. Īpaši jau tie, kurus vairs nepamana citi. Un tāpēc arī mums pamazām ir jākļūst par savu debesu tēvu bērniem. Jo tikai tā, dāvājot viens otram savu uzmanību, savu klātbūtni, pamanot otru, respektējot otru, rēķinoties ar otru, mēs būsim spēruši pirmo soli tuvāk mīlestības piepildītai un dziedinātai dzīvei. Tava ticība tevi ir dziedinājusi. Ej ar mieru. Āmen.